Aptuveni pusdeviņos pie ieejas Stradiņas slimnīcas jaunā korpusa būvu objektā sāk ierasties gan būvnieku juridiskie pārstāvji, gan valsts policija, gan slimnīcas pārstāvji. Tukši ievērot distanci, kur neiet tālāk. Un šādi, arguments pret argumentu pie slēgtiem vārtiem, sākas juridisko pārstāvju sarunu. Slimnīcas pārstāvji uzstājus tiesībām pārņemt nepabeigto būvu objektu, kamēr būvnieks argumentē, kāpēc būvlaukumā neviens viņu ieskatā nepiederošs netiks ielaists. Kopš brīža, kad Stradiņas slimnīcas pārstāvji kopā ar valsts policiju ieradās pārņemt objektu, pagājusi jau vairāk nekā pusstunda, bet joprojām nekas nav pavirzījies uz priekšu, objektā neviens netiek ielaists. Pēc brīža ierodas vēl viena valsts policijas komanda, kura tiek ielaista būvu objekta sargpostenī. Taču slimnīcas pārstāvji joprojām atstāti aizdurvē. Jūs šeit vairs neesat nekas. Jūs tiksiet pieaicināti pēc tam, lai tieši uz savu pamatu. Apsakot, nē, tas ir fakts. Viss cits iespējamās lietas. Tas ir juridiski nostiprināts fakts Rīgas attīstības departamenta būvniecībā. Jūs esat izslēgti no būvniecības. Taču pēc tam, kad būvniekiem tiek norādīts, ka viņiem vairs nav tiesiskā statusa atrasties būvlaukumā, viņi joprojām neatkāpjas, uzstājot, ka līgums ir spēkā. Mēs uzskatām, ka pasūtītājs nelikumīgi vēlas laust līgumu, tādā veidā nodarīt kaitējumu ne tikai Velve, bet arī apakš uzņēmējiem. Šī retorika no Velves puses par to, ka īpašnieks tikai negrib kaut ko samaksāt, ir nepamatot. Tikai pēc 2,5 stundām vārti uz būvlaukumu tiek atvērti. Velves pārstāvis atnākušajiem liek parakstīties būvdarbu žurnālā par to, ka slimnīcas pārstāvji pārņem visu atbildību par to, kas notiek objektā. Un kopš šī brīža slimnīcas pārstāvji būvu objektu ir pārņēmuši savā valdījumā. Zandozo Balodolovs Peršavits, Latvijas televīzija.